Yep. Take it carefully, though. Tur ir kāds pusmetriņš, man liekas. Tagad ir vairāk. Pārbaudi, abi ir mani? Jū. Доброе утро, мои желтые сосулики. Снова с вами Звенку ТВ. Как по взгляду видите, ребята, мы сегодня приехали на Налима. Налим сама про себя зимная рыба. Лучшее время, когда его ловить, это, наверное, осень и зима. Первый лед, вот это самая сказка. Находимся, ребята, конечно, как всегда, на Лейлупийском водохранилище. В общем, да, погодочка сегодня такая. I feel good. Облако везде. Вроде ветер нету, но чтение очень сильное сегодня в Лейлуписе. Температура вода. Вода температуры сколько сейчас? Tusit? Jā, bet tur ir miks, jā? O, jā, tas ir kaut kas ļoti interesanti. Tā ir falšinieks laikā. Esmu žēl, jau neizgāju. Priecīgi. Tieši īstajā momentā. Ir. Ha? Kas tā bija par aktivitāti tādu pēkšņā? Vai arī tā ir strauma? Nē. Strauma tā nevar būt, jo zvanis jau nenes Māri. Tā kā viņas jau nestie piekšā. Šitas ir čista pisienti. Zidzi? Ir. Pārgāju. Viņa pagaida, ar vienam bija lūpiņā. Viņa aizies, viņa paņems un aizies, redzēs jūs to. Šitas vēl tāds. Ir. Piesila? Jau kāds nevar, man otrs kāds varbūt. Pies ūdeni. Nu nācies vilkt ārā, Māri. Ko vēl tās? Vēdzeļa coperi, bjārtā! Tas ir sad fistbomb! Tas ir mērīgs sad! Es negribu nēst. Lēd vaļā, baigi mazais. Lūti vēl citit vēl. Vai nē? Es domāju, ka viņi jau vasarā jau. Paši taisamies? Čiu. Nu sveiks, mozu līti. Kāds tu glītu lītis, ne? Maz tāds sērkociņš tāds. Nu, puikiņ, dodies taču, dodies. Uz otru pusi, draugs. Otru pusi. Ko? Zaļajā maisiņā. Bez fritās? Sams. Stiprs? Nē. Viņš iet uz mani galvenais, skaits, lai nepaķer mani. Jau paķer, laikam. Ā, nē.
nepatēt. Cīnās ar viņas. Tā būs bedra. Vai nu Sams vai vēdzē? Ir. Ура, ребята, ура! Что вызвал? Вызвал! Pirmā smuka. Šī gada pirmā vēdzelīte puikas. Un stabils mērs. Konkrēts mērs. Pjātā! Я прийти, ребята, какая красивая рыбочка. На линь. Очень эксклюзивная, по-моему. Латышская прелесть. Латышская бабуська.